Iekšzemes kravu pārvadājumu pa dzelzceļu Latvijā veido vien nepilnus 8% no visu kravu apjoma. Uzņēmums Latvijas dzelzceļš apņēmies to mainīt, un tam piekrīt arī citi uzņēmumi. Tiek izstrādāta jauna tarifu sistēma, lai no nākamā gada būtu izdevīgi pārvadāt arī nelielas 5 līdz 15 vagonu kravas. Taču jāiegulda līdzekļi arī infrastruktūrā. Valsts cer uz Eiropas finansējumu. Plašāk stāsta Dinija Jemeļānova. Drīz sāksies pļaujas laiks. Vēl pirms tā kooperatīvs Vaks plāno pabeigt graudu pārkraušanas punktu būvniecību blakus Viļānu dzelzceļa stacijai. Uzņēmumā lēš, ka apmēram trešdaļu graudu transportē pa dzelzceļu, bet gribētu vairāk. Ne visur viss ir sakārtots vietējiem pārvadājumiem. Būtu jādomā arī valsts līmenī, kā varētu veidot šos Kā viņas tur sauc iekšzemes osts, ir jāpiestrādā arī pie vagonu parka, pie efektivitātes, kad tas viss notiek ātrāk. Taču graudi un to produkti jau šobrīd sastāda vidēji pusi iekšzemes pārvadājumu apjoma. Kā perspektīvu Latvijas dzelzceļš saredz arī kokrūpniecības produktu pārvadāšanu, taču nozarē vērtē apjomi un attālums ir par mazi, lai to būtiski palielinātu, kā arī biedē ieguldījumu izmaksas. Ir tikai daļa. Lielie uzņēmumi, kas kaut ko tādu varētu realizēt paši atsevišķi, man visticamāk, ka lielāks iespējas būtu, ja mēs veidotu kādus klasterus vai tamlīdzīgi sadarbotos. Un tur iet kopā gan lielie, gan mazie uzņēmēji un veidot gan tarifu sistēmu, gan to infrastruktūru kopā ar Latvijas dzelzceļu. Latvijas dzelzceļā atbild, ka stacijās ir pietiekami iekraušanas laukumu, kur izbūvēt iekraušanas termināļus, lai tajos pārkrautu, piemēram, apaļkoksni. Savukārt, sauszemes osta, jeb liels kravu terminālis, kur satikties abu platumu dzelzceļa sliedēm un autotransporta ceļam, Rail Baltic ietveros, tiks veidots Salaspilī. Šobrīd tie ļoti smagnēji pasākumi. Latvijas dzelzceļam rocība ir stipri ierobežota, ja, bet mēs meklējām iespējas un tad pagaidām tie ir Eiropas fondi. Bet pat ja paši uzņēmumi ieguldītu infrastruktūrā, kravas tik un tā ir mazas. Jāveido jauna tarifu sistēma. Šeiz notiek diezgan aktīvs darbs, lai no nākamā gada jau būtu salīdzinoši izdevīgi veikt šos pārvadājumus arī mazākos apjomus. Neveicot pilnu sastāvu vilcienu pārvadājumus, kas ir tā saucamās 57 nosacītās vienības, kas ir 50-52 vagoni, vai nedaudz mazākas grupas 40 vagonu, lai rentabli būtu pārvadāt arī 5-10-15 vagonu. Un ir vēl arī citi nepadarītie darbi. Signalizēšanas sistēmas agrāk veidotas, lai pielāgotos austrumiem. Tas jāmaina. 200 no apmēram 888 LZ kargo piederošajiem beremkravu vagoniem kopš kara sākuma iesprūduši Ukrainā. Tiek meklēts, kur turpmāk remontēt un iepirkt vagonus, jo arī tas līdz šim darīts austrumos. Dinija Jumļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.